Re, viss ēters ir te! Jā, labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Tiešām mēs atrodamies šobrīd tajā vietā, kur ir pulcējusies partijas katram un katrai pārstāvi. Jāteic, ka atmosfēra šeit ir pamazām varbūt iesilstoša, nogaidoša, es pat teiktu. Jo tie skaitļi, kurus mēs esam redzējuši, kā mēs zinām, ir provizoriski tikai no tā viedokļa, kā to ir izteikuši vēlētāji pie vēlēšanu iecirkņiem. Jo pagaidām mēs arī vēl nezinām šos faktiskos provizoriskos datus. Arī partijas līderis Aldis Gobzems esot solījis nedaudz vēlāk šeit pievienoties, taču šobrīd mums ir iespēja aprunāties ar Agri Freifaltu no Valdes. Un labvakar! Labvakar, labvakar! Nu, pirmkārt, jūsu skats uz šiem rezultātiem. Cik jūs daudz tiem vērības piegriežat, jo tie ir, kā mēs zinām, tātad exit polls savs? Nu jā, no šiem šiem te rezultātiem nepievēršu lielu uzmanību, jo es arī biju piegājis pie pārstāvis, kas atradās Talsos un parādīja šo te anketu. Un tur bija ļoti maz salikta krustiņu, atzīmēti ķeksīši, jo viņi principā strādāja jau no paša rīta, un mēs bijām ap pulkstens diviem. Tātad principā vai nu viņi strādā slikti, vai nu tie cilvēki, kas iet garām, viņi negrib vienkārši atzīmēt savu, nu, izrādīt savu vēlmi, par ko viņi balsojuši. Tad jūs pieļaujat, ka šie skaitļi, kas raksturo jūsu partijas panākumu, varētu ar laiku mainīties un būt labvēlīgāki, atšķirīgi no tiem, ko mēs šobrīd redzam? Es domāju, ka noteikti viņi mainīsies, un mēs to redzēsim arī tuvākajā laikā. Varbūt tās kaut kad pēc 12, varbūt tuvāk rītam. Mēs redzēsim jau kaut cik pieņemamus rezultātus, varbūt pat jau diezgan priecīgus rezultātus, kas tuvosies 5%, varbūt arī jau nedaudz pāri 5%. Kas būs priecīgumas lieksnis? Mēs zinām, 5% lieksnis ir iekļūšanai Saeimā, bet lai jūs būtu priecīgi ieraugošos rezultātus, kas tas būs pēc lieksni? Jūs ziniet, mēs esam godīgi strādājuši, lai sasniegtu un lai nokļūtu Saeimā. Jūs ziniet, 5%, 6% vai 8%, tas loma nespēlē. Loma spēlē tas, lai mēs nokļūtu Saeimā, lai mēs varētu sakt piedalīties politiskos procesos. Jūsu ambīcija ir faktiski ar vienu, varbūt pat deputātu iespējams piedalīties? Nē, nu ar vienu deputātu mēs nevaram nekādīgi piedalīties, ja jau mums ir 5%, tad mums ir 6 deputāti, ja tā es saprotu. Es domāju, tu minimālus liekas, jā, es neskaitliski, jā. Jā, jā, tieši tā, jā, saprotiet, nu kā, nu, protams, kad mēs gribētu vairāk, un to lems ne jau mēs varam šeit spiedalēt, kas būs un kā būs, bet par to lems mūsu vēlētāji no reģioniem, no pilsētas, no Rīgas, no. Paldies, paldies, paldies tik tālu par jūs sacīto. Lūk, katram un katrai tātad šeit bijām un arī vēl šī vakara gaitā, protams, paliksim. Gaidot citus pieslēgumus, atgriežamies šobrīd studijā. Jā,